Mīļie draugi, kā jau es jums to sacīju, mazliet mūsu ievada daļā, kad mēs runājām par praktiskajiem šīs dienas jautājumiem, temats, kuru es vēlētos ar jums līdzdalīt šajā mūsu dienā, mūsu kontemplācijas ceļā, būtu zem virsraksta personības izaugsmes ceļš kristīgajā tradīcijā. Un īstenībā, protams, par to var runāt ļoti daudzos un dažādos veidos. Daudzas lietas, kuras es jums teikšu, varbūt mēs esam jau kaut kur pieminējuši, bet to es vienmēr tā, ar tādu zinām, nu ne smaidu, bet nu tādu tomēr iekšēju tādu ironiju saku, ka, protams, kontemplācijas diena būtu izdevusies arī tad, ja mums nebūtu tajā nevienas lekcijas. Tas centrs ir nevis šīs intelektuālās zināšanas, bet tieši mūsu garīgā pieredze, tas, ka mums ir vienkārši viens laiks, kurā mēs drīkstam un varam apstāties un nedalīt savu uzmanību Dievu klātbūtnē pievērsti. Bet, nu, protams, es gribu jums dažas lietas pastāstīt, tāpēc, ka viņas priekš manis paša, un es pieņemu arī priekš jums, būs pietiekami svarīgas, ir daži akcenti, kurus mums ir ļoti labi zināt par šo tēmu, kā tad kristīgajā tradīcijā mēs skatāmies uz cilvēka dzīvi, uz viņa garīgo izaugsmu, uz viņa tapšanu. Ir svarīgi dažas lietas zināt, jo pretējā gadījumā, pirmkārt, mēs varam paši daudz enerģijas veltīt nepareizos virzienos un nesasniegt to, ko mēs varbūt gribētu. Bet otrkārt, es atļaušos teikt, ka mēs daudzus svarīgus tekstus, gan Bībeles tekstus, gan it īpaši, piemēram, dažādu kristīgu domātāju un mistiķu tekstus, mēs viņus pārprotam, ja mēs nezinām dažas lietas, par kurām mēs gribu šodien ar jums padarunāt un padalīties. Un mēs to darīsim tādā veidā, ka šī pirmā stunda vai lekcija būs vairāk vai mazāk teorētiska, un es gribu tātad pastāstīt par lielo ainu kā tādu, un tad otrajā lekcijā vēl dažus akcentus, tādus praktiskākus akcentus, un tad arī dot jums iespēju mazliet vairāk arī kādiem jautājumiem un komentāriem no jūsu puses. Bet tātad divas tēmas, kā tad notiek cilvēka garīgā izaugsme, kristīgā izpratnē, kristīgajā tradīcijā, un ko šī izaugsme vispār nozīmē? Un tad otrajā lekcijā jāpar to, kādi tad ir varbūt mūsu instrumenti šajā garīgajā ceļā. Nu lūk, un sākuši ar dažām ievadu lietām, ko es vienkārši vēlreiz jums atgādināšu. Ka no kristīgā viedokļa šī dzīve ir tikai daļa no mūsu esības. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jā, no vienas puses šī dzīve kristietībā ir bezgalīgi svarīgs lielums. Un atšķirībā varbūt no filozofijas sistēmām, kuras brīvi operē ar to, ka mums ir daudzas dzīves un mēs kaut kā tie ilgstoši šajā realitātē atrodamies, kristietība vienmēr ir bijusi raksturīga ar ārkārtīgi striktu uzskatu, ka katra minūte, katras mirklis šajā dzīvē ir bezgalīgi svarīgs, jo mēs dzīvojam savu unikālo dzīvi. Bet tajā pašā laikā kristietība vienmēr ir uzskatījusi, ka mūsu dzīves ārējās norises, visa šī pasaule beigās, kalpo kādam daudz lielākam mērķim. Tātad mūsu dzīve ir daļa no kaut kāda daudz lielāka procesa, un šis lielākais process ir, tiek aprakstīts dažādos veidos, to mēs varam saukt par Dievu valstību, to mēs varam saukt par mūžīgo dzīvību, to mēs varam saukt par paša Dieva darbu mūsos un šajā pasaulē. Bet es to jums atgādinu tāpēc, ka tātad tas secinājums ir ļoti interesants. Mēs dzīvojam šeit tāpēc, tieši tāpēc, lai mēs piedzīvotu zināmas pārmaiņas, zināmu izaugsmi, kuras augļus un rezultātus mēs tā pa īstam redzēsim tikai nākotnē. Cilvēka dzīve Bībelē tiek salīdzināta ar nemitīgu kustību. Tas izplatītākais piemērs un analoģija vienmēr ir ar ceļu. Mēs visi šeit esam tādā kā ceļojumā. Un tas, kas ceļojumā notiek, protams, ir ļoti svarīgi, jo tas mūs veido. Bet ceļojuma īstais uzdevums ir gala mērķis. Vai ne? Un no šāda viedokļa atkal mēs varētu sacīt, nu, dzīves lielais mērķis ir tas, par kādiem cilvēkiem mēs rezultātā kļūstam.
dzīves galvenais uzdevums nav uzcelt daudz mājas vai izdarīt daudz lietas ārējas. Dzīves galvenais uzdevums ir, ka tad, kad viņa ir noslēgusies, mēs varam uztaisīt, zinām, bilanci, ko tad tā visa rezultātā mēs esam piedzīvojuši, kas ar mums kā cilvēkiem ir noticis. To mēs esam runājuši dažās lekcijās citos kontekstos, ka ir svarīgi šos divus aspektus paturēt sev nemitīgi acu priekšā. Tad, kad es dzīvoju, ir divi stāsti. Viens stāsts ir tīri chronoloģisks, notikumi, mana dzīve ārēji, kāda viņa notiek. Un otrs stāsts ir, ko šie notikumi izmaina manī. Kas tā visa rezultātā notiek ar mani pašu. Un kaut kādā ziņā tas nav egoisms sacīt, ka beigās tas otrais jautājums ir pats svarīgākais. Jā, tad tās ārējās norises ir tikai instruments, lai beigās mēs varētu paņemt sevi līdzi mūžībā, kā senie autori to mēdz sacīt. Nu, lūk, un ja mēs jautājam, kas ir šīs kustības mērķis un ko mēs varam ar to darīt un kā mēs varam to saprast un ietekmēt, es atgādināšu jums, ka kristīgajā tradīcijā mēs skatāmies uz cilvēku kā uz ļoti neparastu trīsdaļīgu būtni. Vienā no meditācijas vakariem pavisam nesen vēl par to runājām. Pavisam īsti tikai atgādināšu. Trīsdaļīga būtne tādā nozīmē, ka šeit nav runa tik daudz par to, ka kāds būtu tagad izpētījis tīri zinātniski mūs. Bet stāsts ir par filozofiju, stāsts ir par mūsu iekšējo un ārējo izjūtu attiecībā par savu dzīvi. Proti, mēs skatāmies uz cilvēku kā uz miesas, dvēseles un gara vienotību. Un būtiski tā kā tādā vārdnīcā jums gribu paskaidrot, ka gars, cilvēka gars, primāri ir mūsu spēja apzināties lietas, ieraudzīt lietas. Gara līmenis ir tas līmenis, kur izpaužas mūsu apziņa, kur izpaužas mūsu tīrā apziņa, tā var teikt. Piemēram, daudziem no jums pazīstamais autors Kens Vilbers nemitīgi runā par šo liecinieku, šo iekšējo liecinieku vai līdzjūtīgo liecinieku, ko mēs sevi nesam. Un kaut kādā ziņā, jā, kristīgajā izpratnē tas ir, kas ir gara uzdevums. Gars ir tas līmenis, kurā mēs apzināmies visu, kas notiek. Un interesanti, ka šis gars konstatē lietas un parādības un atklāja daudz ko ne tikai ārējā pasaulē, bet arī iekšējā pasaulē. Un tas ir sadalījums starp garu un, piemēram, dvēseli vai miesu. Ko es gribu to teikt? Es gribu teikt, draugi, ka tad, kad jūs piedzimstat šajā pasaulē, jūs skatāties ar lielām acīm uz visu to, kas apkārt notiek. Jūs atklājat tur visādas interesantas lietas, vai ne? Tur kaut kas kustās, dažādas krāsas, dažādas skaņas. Pasaule man ir noslēpums. Es pirmajā brīdī daudz ko nezinu, tāpēc bērnībā ir tik daudz visādu pieredžu, vai ne? Un tik grūti ir iet pa ielu kaut kādā normālā ritmā, tāpēc ka viss ir tik ārkārtīgi interesants un pie visa gribās apstāties. Tas viss ir kaut kas jauns. Bet, ejot kādam laikam, mēs saprotam, ka dīvainā kārtā gan drīz tikpat liels un varbūt vēl lielāks noslēpums un vēl sarežģītāka pasaule atrodas mūsos. Respektīvi, ka cilvēks mācās ar pārsteigumu novērot sevi noteiktās situācijās. Mēs atklājam sevī visādas sajūtas, emocijas. Mēs atklājam, ka ir vienas lietas, kuras mums veicās un padodās, kur ir mums talants. Un ir kādas citas lietas, kur mēs atklājam, tas mums galīgi neuzrunā, tas mums nepatīk un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Un izrādās, draugi, ka mēs dzīvojam, teiksim tā, šajās divās pasaulēs. Mēs dzīvojam ārējā pasaulē un iekšējā pasaulē. Protams, tas sadalījums ir arī relatīvs, vai ne? Jūs jau saprotat, kā meditācijas praktizētāji, ka tas viss ir nosacīti. Un tomēr, un ko es ar to gribu jums teikt? Par dvēseli mēs saucam kristīgajā tradīcijā šo iekšējo pasauli un par miesu, vairāk vai mazāk ārējo pasauli. Pie tam miesa var būt mūsu miesa, bet dažkārt ar šo vārdu mēs apzīmējam vispār fizikālo realitāti. Lūk, trīsdaļīgs cilvēks. No vienas puses mūsos attīstās un mūsos ir ielikta spēja ar lielām acīm piedodiet par tādu izteicienu, bet nu tiešām ar zināmu pārsteigumu, ar varbūt sajūsmu, ar dažādām izjūtām beigās skatīties uz realitāti.
Un mēs redzam, realitāte ir fizikāla, viņa ir taustāma, objektīva, redzama, ārēji, no vienas puses, miesa. Arī mums ir miesa, mums ir ķermenis, mēs mācamies apgūt arī viņu. Bet mūsos ir domas, jūtas, sajūtas, vēlmes, fantāzijas, ieceres, sapņi. Milzīga pasaule. Milzīga pasaule. Un kā es esmu to jums vienreiz pieminējis, vispilgtākais piemērs, kur tas tā ļoti labi izpaužās, ir tad, kad mēs sapņojam, piemēram. Kad mēs esam sapnī, tad tas interesantais stāvoklis ir, ka mēs tur piedalāmies un dzīvojam līdzi un tā tālāk, un tur ir vesela pasaule. Bet kas tad to pasauli rada? Kurā mēs tur tiekam dzenāti un kāpelējam pa kāpnītēm augšām liem. Tā ir mūsu dvēsele. Tātad mēs nesam sevī ļoti lielus, dziļus, interesantus slāņus. Un kristietība saka, ja tu gribi saprast cilvēku, tad tevi jāskatās uz šiem trim līmeņiem, jo tie tev palīdz saprast vispār, kas tu esi, un, kā mēs tūlīt runāsim, arī zināmā mērā palīdz saprast, kas ir tavs uzdevums. Tātad gars ir šī mūsu spēja apzināties lietas, tur garā notiek arī galvenās ievirzes, tur mēs izdarām savus galvenās izvēles, dvēsele, ir visas mūsu emocijas, domas, jūtas, viss tā mūsu iekšējā pasaule. Un miesa ķermenis ir, protams, mūsu fizikālā, taustāmā, ārēji uztveramā dzīve un pasaule, kurā mēs dzīvojam. Nu, lūk, kāpēc es to jums stāstu? Tāpēc, ka, ja mēs jautājam, kāds ir mūsu dzīves lielais uzdevums, vai tāds, nu, kristīgajā izpratnē šīs te mūsu tapšanas ceļš, viņš sastāv no trim posmiem. Ļoti vienkārši, neko jaunu es jums neatklāšu, bet tomēr trīs posmi. Tas pirmais posms ir, kamēr mēs vispār izaugam tā pa īstam līdz šim te garīgajam līmenim, gara līmenim. Ko es ar to gribu teikt, draugi? Kaut kādā nozīmē, protams, ka tiklīdz bērns piedzimst, viņš jau ir apveltīts ar garu, viņš jau ir apveltīts ar šo te neparasto spēju pasauli uztvert. Un tomēr tikai laikam ejot un tikai mūsu personībai kaut kādā veidā attīstoties un atraisoties visām mūsu spējām, kas mums šūpulī ir ieliktas, mēs no vienas šūnas pamazām kļūstam par pilnvērtīgu cilvēku. Un šajā procesā, šajā pirmajā posmā mēs pakāpeniski kļūstam par šo garīgo būtni, ja tā drīkst teikt. Vai pareizāk sakot, varbūt būtu tā teikt, ka mūsu garīgais potenciāls atraisās. Mēs dzīves pirmajā posmā, ideālākajā situācijā, ja teiksim, nekas mums netraucētu, mēs kļūtu lūk par šādām trīsdaļīgām būtnēm, kas ļoti skaidri spēja atšķirt. Es, ne es, mans, ne mans, iekšējais, ārējais, spēj apzināties lietas, emocijas, jūtas, domas, ārējas fizikālas norises, apzināties sevi šajā pasaulē, apzināties un skatīties uz šo pasauli ar tādu tīru, skaidru apziņu. Redziet, tas nav tik vienkārši. Dažos gadījumos kaut kas tajā mūsu attīstības procesā nenotiek, un šāda ļoti skaidra apziņa cilvēkā var neizveidoties. Viņa var būt traumēta, cilvēks var būt pārāk saistīts un piesaistīts savām emocijām un afektiem, kā rezultātā tā tīrā, garīgā skatīšana vispār viņā neizveidojas. Un par to es tūdaļ runāšu vairāk, bet tātad tas ir pirmais posms izveidoties vispār par cilvēku. Izveidoties, mūsos ir jāizveidojas visām šīm struktūrām, kuras mūs padara spējīgus tātad lietas uztvert un viņās piedalīties. Tad otrs posms ir, kas ir tāds, jā, mulsinošs, ar to, ka viņš no vienas puses var būt ārkārtīgi zibenīgi īs, un reizē viņš var būt gadus desmitus ilgs, un, diemžēl, var nenotikt. Tas otrais posms ir, ka mēs ar savu garu, tātad ar šo savu apziņu, kura tagad ir kaut kā izveidojusies un nostiprinājusies, un tagad var skatīties uz pasauli, mēs ar šo savu garu savienojamies ar Dievu. Es tūlīt to paskaidrošu visvairāk, bet mēs savienojamies, sasaistamies ar Dieva garu. Un ko tas nozīmē, tas ir ļoti svarīgi to apzināties, jo, kā jau sacīju, pretējā gadījumā mēs daudz ko palaižam garām.
Un tad sākās trešais posms. Un tas trešais posms ir, ka mēs transformējam savukārt visu savu dzīvi un notiek pārveidošanās un pārmaiņu process mūsu dvēselē, mūsu emocijās, mūsu domāšanā, beigās varbūt pat mūsu ķermeniskajās izpausmēs, caur to un pateicoties tam, ka mēs šo savienošanās mirkli ar Dievu esam piedzīvojuši. Ja man būtu tāfeli, es jums uzzīmētu to kā tādu piramīdu. Tā doma ir apmēram tāda, ka mēs piedzimstam un pakāpeniski mūsos bieži vien bez jebkādas mūsu īpašas tur līdzdaļas, mēs pakāpeniski tiekam veidot. Mēs tā kā kāpjam augšā. Un vienā brīdī tā piramīdas augšotne, virsotne, viņa tā kā paceļas virs mākoņiem, ja tā drīkst teikt. Ja? Viņa iesliedzas vienā citā līmenī, ka tu pirmo reizi dzīvē piedzīvo absolūtu apziņas skaidrību, tīru kristālu, tīru, teiksim, uztvers mirkli. Tu var teikt, tu esi vispār sasniedzis to, ka tu esi pacēlies virs tiem mākoņiem. Un tad ir jautājums, kas ar tevi notiek. Tu vari tāds turpināt ilgu laiku būt, dzīvot, vienkārši nu, kaut kā skatīties uz šo pasauli, ļoti skaidri, bet vienlaikus ļoti subjektīvi, ļoti sevī noslēgti. Bet tur, tajā virsotnes augšējā galā, tu vari sastapties ar kaut ko, tūlīt runāsim ar ko un kā. Un tad, kad tu esi to sastapies, tad nāk lejā milzīgs tāds nu, gaismas vai pārmaiņu vilnis, kurš savukārt pārstruktūrē visu, kas līdz tam tevi ir izveidojies. Tas ir tāds interesants moments. Jūs zināt, ka kristīgajā tradīcijā mēdz runāt par nāvi un augšām celšanos, un tad viens no skaistākajiem simboliem vienmēr ir taurenis. Un taurenis ir tāpēc kristiešiem svarīgs, ka viņš runā par šo piemēru, kā viena būtne nodzīvo divas dzīves. Tātad vispirms taurenis piedzimst, ja tā var sacīt, kā tārpiņš, viņš izveidojas, protams, viņš ēd visas lapas, kas vien ir ceļā. Un tad vienā brīdī viņš ietinās kokonā, un ja mēs esam biologi, mēs zinām, ka viņš tur gandrīz pilnībā izšķīst, un viņš dzimst vēlreiz no jauna, būtībā tur attīstās pilnīgi, atraisās pilnīgi citi gēni viņā. Ja tā drīkst teikt, un skat no šīs te kūniņas, vienā brīdī to pārpliešot, izlaužas laukā radījums, kurš ir apveltīts ar lieliem spārniem un spējīgs lidot. Un jūs jautāsiet, kas ir īstais taurens, vai tas sākums, vai tas gals? Un, protams, jūs domāsiet, gals, vai ne? Bet īstenībā, tad, kad viņš līda par lapām, viņš arī bija taurens. Nu, tikai viņš vēl kaut kā nebija sasniedzis to transformācijas mirkli. Un tieši tas pats ir šeit, vai ne? Tātad mūsos ir ielikts dabisks process. Un, mīļie draugi, mēs visi piedzimstam kā tārpiņi. Ja mēs vispār šeit esam, tad tārpiņi mēs esam, piedodiet. Nu, tātad, respektīvi, nu, kaut kā nu, tādā ziņā viss jau ir labi, vai ne? Bet nu, to tārpiņu var kāds noknāpt pa vidu, vai ne? Viņš var tur kaut kā atteikties to kūniņu tur izveidot un tā tālāk. Nu, es tagad pa jokam, protams, runāju. Bet, respektīvi, tas, ka tas tārpiņš kļūst pa taurini, protams, tur ir vēl jānotiek zināmiem nosacījumiem, vai ne? Tad, lūk, tas mirklis, kad sākās šis process, ir manis pieminētā savienošanās ar Dievu, Dieva pieredze, teiksim tā. Un tad tas pēdējais, trešais, lielais posms, viss atlikušī dzīve ir no šī te saskarsmes punkta, tad pārveidot atkal visu to, kas mums ir ļāvis vispār līdz tam saskarsmes punktam nonākt. Tātad cilvēks dzīvo divas dzīves, viņš dzīvo divreiz, vai viņš piedzimst divreiz, vienreiz miesīgi un otrreiz no augšienas. No to visu jau jūs zinat no dažādiem Bībeles tekstiem. Mazlietiņ par šiem posmiem tātad gribu jums vienkārši pastāstīt. Tātad pirmais posms norisinās ļoti lielā mērā tātad bez mūsu apzinātas piepūles. Cilvēka ķermenis nobriest, viņa spējas pamazām atveras, kā mēs sakam. Un galvenais, ko mēs varam šai pirmajā posmā darīt, un patiesībā tas ir vienīgais, ko mēs tā pa īstam varam darīt, ir mēģināt netraucēt šiem procesiem. Jo nereti attīstība šai posmā iekavējas, tiek apturēta vai iestrēgst. Cilvēks kaut kādā nozīmē neizveidojas par pilnvērtīgu, apzinīgu, pieaugušu, nobriedušu būtni. Un tas ir tāpēc, ka kaut kas viņam traucē, vai no viņā pašā, vai no ārējos apstākļos. Bet tas svarīgais šeit ir tas, ka lai mēs varētu iet tālāk, lai mēs varētu pilnvērtīgi iet tālāk, mums ir svarīgi tie piramīdas sākotnējie pakāpieni.
mums ir svarīgs šis te nosacījums vai šis mirklis, lai mēs izveidotos kā pilnvērtīgi cilvēki. Un par ko es šeit runāju? Es runāju par kristīgajā meditācijas, it īpaši kontekstā rakstītajā literatūrā, bieži vien ļoti negatīvi aprakstīto ego jēdzienu. Vai ne, mēs esam aicināti pārspēt savu ego, mēs esam aicināti nebūt egoisti, tikt galā ar savu ego. Tas viss ir kārtībā, bet es jums esmu to teicis un vēlreiz pasvītrošu, ka pirms tu vari ego pārspēt, tev viņam vispār ir jābūt. Un tas, ka ja viņš tev vispār nemaz nav bijis, tad tas nenozīmē, ka tu esi veiksmīgi viņu pārspējis. Bet tas vienkārši nozīmē, ka īstenībā ļoti daudzas lietas, ko mēs tālāk mēģinam it kā tur darīt un piedzīvot, nebūs īsti tādas, kādām viņām vajadzētu būt, tieši tāpēc, ka šis te pirmais posms nav izlaists. Jo ko mēs saucam par šo ego? Par ego mēs saucam šo individuālo apziņas izveidošanos, šo individuācijas procesu. Ja sākumā, cik mēs to varam saprast, bērna apziņa ir saplūdusi ar apkārtējo realitāti, viņš kaut kā tur pat brīžiem neatšķir, kur ir viņa roka un kur ir kāds ārējais objekts, pamazām viņš mācās atšķirt, pamazām viņš mācās saskatīt lietas, nošķirt lietas, viņš izveidojas par patstāvīgu cilvēku. No šīs plūstošās vienotības viņš izveidojas par patstāvīgu cilvēku. Un kaut arī jūs lasat daudzos gadījumos, ka mūsu lielais mērķis ir panākt šo vienotību ar visu radību un mīlēt Dievu un cilvēkus un kaut kādā ziņā saplūst ar to, tas ir kaut kas mazlietiņ cits. Tā nav tā pati saplūšana, kas ir sākotnējā saplūšana. Tā nav tā pati apziņa, kas ir bērnam, kurš nu pat ir piedzimis. Tās par to, ka mūsos ir jāizveidojas spēcīgām personības robežā, lai mēs varētu viņus pārspēt. Jūs saprotat ideju. Robežu pārspēšana ir veselīga tikai tad, kad tās robežas ir. Ja robežu nav, tad nav arī ko pārspēt, un tad faktiski mēs esam dziļos maldos. Nu lūk, tātad šī pirmā posma mērķis ir, kad cilvēks ir spējīgs pateikt es. Un kad viņš sevi daudz maz apzinās kā es, un ka viņš spēja daudz maz autonomi šajā pasaulē darboties. Un ar to tad viņā šis trīsdaļīgums parādās, vai ne? Miesa, dvēsela, gars, ārējās lietas, iekšējās lietas, un es. Tas to visu redz, un kas tajā visā pieņem savus lēmumus. Pie tā es daudz vairāk nekavēšos, tāpēc, ka es pieņemu, ka mēs vēl pie tā apstāsimies mūsu otrajā lekcijā, bet... Iešu pie nākamā posma. Iedomājieties tagad ļoti veiksmīgu situāciju. Mēs visi esam kaut kā izauguši. Mēs neesam kaut kur tā milzīgi iestrēguši un nofiksēti. Mūsu personības robežas ir diezgan skaidras. Mēs esam varējuši beidzot tā kaut kā savākties vienkopus un apzināties sevi kā atsevišķas, unikālas, individuālas būtnes, kurām ir savi lēmumi un savas pieredzes un savi pārdzīvojumi. Ko tālāk? Kas tālāk? Kas notiek tanī brīdī, kad cilvēks ir izaudzis vai nu, salīdzinoši izaudzis, tīri fizikāli, nobriedis? Un tad mēs kristīgajā literatūrā runājam par otro posmu, kas vairs, diemžēl, lūk, nav nepieciešami dabisks un automātisks. Gars, kas mūsos ir izveidojies, šī apziņa, kas mūsos ir atraisījusies, Gars var būt un palikt viscaur pievērsts tikai un vienīgi pasaulē, ap sevi un sevī, savā dvēselē. Viņš var daudzajādā ziņā palikt sevī un izveidoties kā sevī noslēgts loks. Un tas ir tas, par ko jūs lasat, ja? Cik tas ir slikti, kad ego izveidojas, bet viņš tad arī tiešām redz šo pasauli turpmāk vairs tikai un vienīgi šajā pretstatījumā. Es un citi, tas, kas man der, un tas, kas man neder. Tas paradoks ir, draugi, ka mēs vienalga esam daļa no šī lielā procesa, no šīs lielās kopības, no šī vienotā veseluma, kas ir šī pasaule. Taču, pateicoties tam, kas mūsos ir noticis, mēs iedomājamies sevi kā šādu te pilnīgi neatkarīgu, patstāvīgu būtni, kas var atļauties sevi pretstatīt visam citam. Un šeit ir svarīgs kāds grūdienis, kāds impuls, un parastās varbūt, diemžēl, sāpīgas ciešanas,
Kādreiz gan tas impulss var būt arī kaut kas ļoti labs, kāda negaidīta laba pieredze, mīlestības pieredze, kas tevi pēkšņi pārsteidz. Bet šis grūdienis parasti ir tas, kas maina mūsu gara uzmanības virzienu. Ka mēs saprotat, cik notiek, cik ļoti interesanta lieta, ja, ka gars ir tātad apziņa, paklausieties manī vēlreiz. Viņa izveidojas tā kā tāds fokus, kāpēc es runāju par piramīdu, tāpēc, ka beigu beigās mēs skatāmies uz šo pasauli savu savām atstiņām. Nu, teiksim, ļoti vizuāli, vai ne? Un visa mūsu perspektīva iet tā kā no viena punkta. Tādā veidā mēs izveidojam šī virsotni, ja? Visa mūsu pieredze saplūst kopā vienā punktā. Un kas ir tas interesantais? Mēs varam palikt ilgstoši. Skatoties no šī viena punkta un būt pievērsti tikai un vienīgi šīm te konkrētajām lietām, ārējām un iekšējām. Nodarboties ar savām emocijām un sajūtām, nodarboties ar ārējiem objektiem, strādāt, darboties, klaut plānus, vai ne, es skatos uz šo pasauli, tas man patīk, tas man nepatīk, tas ir garš, tas ir īs. Es skatos uz šo pasauli, bet tas grūdienis notiek. Kad kaut kas mani piespiež uzdot ļoti fundamentāli no jauna jautājumu, kas es esmu. Un šajā brīdī tas gars pirmo reizi piedzīvo kaut ko, kas viņam līdz šim nav varbūt pat tā īsti līdz galam ienācis prātā. Proti viņš mēģina pagriezties ar skatu uz sevi. Viņš mēģina izdarīt to, ko viņš īstenībā nevar tā vienkārši izdarīt. Apzināties un atklāt sevī, kas tad es esmu. Ja? Tātad, interesanti, jūs varat par to lasīt dažādās vietās, es jums vienkārši to skaidroju citos terminos, varbūt tādos, manuprāt, mūsdienīgākos, bet jūs varat lasīt to visu laiku, kā notiek šī novēršanās no pasaules un pievēršanās Dievam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka sākas mani tā sauktie garīgie meklējumi. Es pēkšņi sāku jautāt, paga, ok, es saprotu visu, ko es redzu. Reku krēslus, es varu viņu izskaidrot. Reku cilvēks, manas emocijas, man ir trīs psiholoģijas teorijas, kā viņas veidojās. Es visu varu izskaidrot. Bet kas ir tas, kas to visu redz? Kas ir tas, kas es esmu tur dziļumos? Es arī to varu izskaidrot, protams, ir sevišķi no malas, vai ne? Bet garīgie meklējumi sākas ar to, ka mēs... Mēģinam saprast, ka cik jocīgi tas tā ir, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā mēs viņu redzam tā, kā mēs redzam, sadalam viņu, un vienlaikus mēs esam daļa no šīs pasaules. Mēs tajā visi esam. Kā tas viss tur iet kopā? Un tas ir brīdis, kad cilvēka gars sāk tiekties un ilgoties, pazīt un apzināties ne tikai šīs atsevišķās lietas, jūs atsevišķos objektus, ja tā drīkst teikt, ko viņš novēro, bet mēs sākam tiekties saprast to lielo vienotību, to lielo visaptverošo, kas sākumā mums likās tik ļoti fragmentārs un sašķelts, bet kuru beigu beigās mēs mācamies apzināties kā kaut ko vienu. Redziet, garīgais ceļš vai garīgie meklējumi, ir meklējumi pēc tā, kā man, kā cilvēkam, kas sevi apzinos, kā indivīdu, vienlaikus ieraudzīt un piedzīvot sevi vienotībā un saistībā ar visiem pārējiem, ar visu šo realitāti. Es tagad aprakstu teorētiskā līmenī, bet, kā jau teicu, dzīvē praktiski tas parasti ir caur lieliem sitieniem. Tad, kad tev kaut ko atņem, tad, kad notiek kaut kas, ko tu nevar saprast, tu jautā beigu beigās, apriekš kam tas viss kopā. Un tas ir tas brīdis, kad tu sāc skatīties šajā gara līmenī. Es gribu šai brīdī ļoti uzsvērt. Kristietība nav stāsts par morālas normām. Jā, protams, Kristus runā un darbojas ļoti konkrētos veidos un ir mums konkrēts modelis. Bet garīgie meklējumi, ja mēs saprotam šo vārdu pareizi, nav stāsts par to, kā man tagad, ziniet, paliekot nošķirtam no visa, vai ne, šim autonomam punktiņam, kā man tagad kļūt labam un svētam un pareizi dzīvot. Jo, ja jūs tā domājat, tas vēl ar vienu ir egoistisks process. Ja? Cilvēks noslēgt sevi, mēģina pats sevi uzlabot. Viņš cenšas pats sevi pārspēt.
Un es, starp citu, jūs ļoti aicinu aizdomāties par to, ka daudzi cilvēki kristietību un vispār reliģiju un visas lietas saprot šādā ļoti jocīgā formātā. Viņi saprot, nu, man ir jābūt labākam cilvēkam. Nu, tagad, ko es varu darīt ar to? Bet jūs saprotat, tā apziņas forma nav mainījusies, vai ne? Tātad esmu es, te ir pasaule, o, varbūt es tā iedomājos, ka tur ir arī kaut kur dievs vai kaut kādas citas garīgas īstenības, vai ne? Bet tagad jautājums ir, kā man mainīties, kā man tagad uzlaboties, kā man kļūt par vien labāku cilvēku. Redziet, noslēgti sevī, tikai un vienīgi šo individuālo apziņu, kura visu pasauli redz no viena punkta, mēs sevi izmainīt nevaram. Nu, mēs varam, protams, daudz ko sevī pamainīt, teiksim tā. Bet, kad mēs runājam par garīgo meklējumu ceļu, mēs runājam par to, ka mēs mācamies pasauli ieraudzīt citādi. Mēs meklējam lielo visaptverošo realitāti, kuras daļa mēs esam. Mēs atklājam kaut ko, kā daļa mēs visi esam. Un mēs Jā, gribam ar to savienoties. Un, ja jūs tā klausaties manī, jūs varat just, ka šis otrais posms nonāk šķietamā pretrunā ar pirmo. Jo sākumā, kā es sacīju, notiek virkne sarežģītu procesu, lai padarītu cilvēku apziņu pietiekami autonomu, lai tā tagad būtu patstāvīga. Tad otrajā posmā šī autonoma apziņa tiek atkal savienot ar lielo visaptverošo. Un es to raksturu lieliem burtiem, tāpēc, ka tas ir priekš manis viens veids, kā aprakstīt to, kas ir Dievs. Kas ir Dievs? Tas ir visaptverošais, lielais visaptverošais. Tas, kas ir tas, kādēļ viss ir vienots. Un tā ideja tāda, mana apziņa sāk tiekties iepazīt šo veselumu. Un mēs sākam ievērot faktu, ka mēs esam daļa no kaut kā lielāka. Mēs sākumā to vienkārši ievērojam, pēc tam mēs to piedzīvojam noteiktu pieredžu veidā. Mēs saprotam, jā, es lietas redzu tā, kā es redzu, bet tā ir tikai daļa no īstenības. Es mācos atklāt šo garu līmeni, iepazīt šo garu līmeni. Un ja mēs jautātu, kad šis otrais posms ir sasniedzis savu piepildījumu, tad man atbilde būtu, ka tas ir brīdis, kad notiek pilnīgs tāds Neparasts process, tāda izlīgšana starp cilvēka garu un dieva garu. Tas ir ļoti interesants. Man ir ļoti grūti par to tā atrast pareizos vārdus, kā to izteikt, bet es gribu jums teikt apmēram sekojošu lietu. Redziet, mēs izveidojamies kā individuālas personības. Tas nozīmē, ka mēs pasauli neizbēgam sadalam tajā, kas mums patīk un nepatīk. Tā ir daļa no individualitātes. Un tad mēs varam Tad var notikt divas lietas. Vai nu mēs turpinam dzīvot nepārtrauktā opozīcijā visiem citiem. Apzinoties to šo nodalītību un nošķirtību. Apzinoties to, ka esmu es un pārējie ir cits kaut kas. Jeb mēs varam izlīgt, mēs varam atrast mieru ar to realitāti, kuru mēs redzam ap sevi un sevi. Cilvēks, nezaudējot to, ko viņš ir ieguvis pirmajā ceļas posmā, vienlaikus sāk sevi apzināties kā daļu no Dieva darbiem. Un to starpību es ilustrētu ar piemēru ar cilvēka ādu. Piedodiet par tādu primitīvu piemēru. Cilvēka āda sākotnēji veidojas, vismaz tā mums liekas, vai ne, lai kļūtu par robežu, kas nodala mūs no ārpasaules. Vai ne? Tas ir, kas ir āda, vai ne? Mūsu aizsardzības līnija, mūsu mūris, kas mūs pasargā no apkārtējās vidas ietekmes, tur vīrusiem, traumām, temperatūras un mitums, svāstībām un tā tālāk. Un mēs varētu teikt, kas ir cilvēks, vai ne? Viņš ir tas, kas ir iekšpus ādas, viņš ir tagad izveidojies, vai ne? Kā tāds cietoksnis. Un mēs varam visu dzīvi tā arī dzīvot, draugi, kā tāds cietoksnis. Nu, labi, atmetiet ādu, ja? Paņemiet savu personību, vai ne? Es te dzīvoju, vai ne? Es visu redzu, ja? Kad visādi ļaundari staigā man apkārt, vai ne? Un, man ir, un es vispār nesaprotu, ko tas viss tur tā īsti līdz galam nozīmē. Bet dīvainā kārtā mēs taču zinām, ka mūsu āda, piedodiet par šo salīdzinājumu, mūsu āda taču ir arī vienlaikus ārkārtīgi svarīgs, nu tagad cēli pateikšu, komunikācijas instruments vai komunikācijas līdzeklis.
Āda ir tas nevis tikai mūris, kas mūs nošķir no apkārtējās pasaules. Tas ir tas punkts, kur mēs saskaramies ar apkārtējo pasauli. Mēs jūtam ar savu ādu, mēs jūtam citus cilvēkus. Tiešām pārnestā nozīmē. Mēs pieskaramies viens otru. Mēs saskaramies ar šo robežu. Un tad atļaujiet man jautāt, nu kas tad ir tā starpība? Kad mēs, āda mums ir kaut kas, kas mūs aizsargā, un ar ko mēs, ja kāds mums pieskarās, mēs saraujamies, mēs sakam, neķeries man klāt. Un kas ir tas mirklis, kad kāds mums pieskarās, un mēs sakam, tas ir varbūt vislabākais, kas var būt, kas var notikt manā dzīvē. Tas ir kaut kas fantastisks. Ar to es esmu kopā ar otru. Un jūs zināt, kāda ir atbilde? Atbilde ir ārkārtīgi vienkārši. Tas ir saistīts ar to, kā mēs uztveram to, kas šajā brīdī tajā detojas. Vai tas ir mūsu ienaidnieks, vai tas ir kaut kas mums svešs un nepazīstams, jeb tas ir kaut kas, ar ko mēs tiecamies būt vienot, ar ko mēs esam izlīguši. Ja. Tātad interesanti, viens un tas pats process var kalpot abiem mērķiem. Mēs izveidojamies kā patstāvīgas būtnes, Un šī patstāvība var būt opozīcijā visam, kas ir, un šī patstāvība var būt veids, kā mēs piedalāmies visā, kas ir. Nu, atvainojiet, ja tas izklausās kaut kā pārāk teoretiski, bet ļoti vienkārši tā doma ir, vai ne? Vai mēs kā nobriedušas personības vēlamies un spējam saskarties ar citu realitāti, jeb mēs no viņas bēgam? Ja mums ir pārāk plāna āda, tad mēs nevaram noturēt sevi, mēs zaudējam savu patstāvību, mūsu personība ir traumēta, mēs nespējam pateikt nē, mēs saplūstam un beigās ciešam, bet saplūstam tajā negatīvajā nozīmē, saplūšanas nozīmē. Savukārt, ja mūsu āda ir pārāk bieza, tad savukārt mēs neko nejūtam, mēs uzceļam mūrus apkārt, jūs zināt, arī tā ir tāda cilvēkiem ļoti raksturīga lieta, beigās neviens netiek klāt. Un es tur iekšā esmu dziļi vienturiš, Un nevar saprast, kāpēc neviens man nemīl, ja? Bet realitātē es pats jau esmu visus noturējis ļoti lielā attēlumā no sevis, tāpēc kā es taču nelaidīšu viņus klāt. Man ir bail no viņiem, man nav tāda sajūta, ka tas beigsies labi. Man īpriekšējā pieredze nav bijusi veiksmīga. Vai, piemēram, kaut kas cits. Nu, redziet, un tāpēc tas otrais posms, tas pirmais posms ir izveidoties par cilvēku, ļoti svarīga lieta, bet otrais posms ir. Dīvainā kārtā nomainīt šo savu dzīves pozīciju. Un nedomājiet, ka tas ir tik vienkārši. Jūs saprotat, kādus cilvēkus jau mēs visi mīlam? Nu, nav tik traki, es pieņemu ar jums, vai ne? Vai man. Mēs jau kādus cilvēkus mīlam visi, vai ne? Bet es šeit runāju par to principiālo izlīgumu ar realitāti kā tādu. Ļoti daudzi cilvēki nav izlīguši ar realitāti. Mēs dzīvojam pasaulē. Un mēs sakam, nē, tas ir paldies Dievam. Ka mums tur ir tie daži cilvēki, kas ir normāli, ar kuriem mēs tur esam kopā. Paldies Dievam, ka dažās jomās man, protams, visi kārtībā. Bet kopumā, vai ne? Kopumā es neesmu drošs, vai šī ir laba pasaule, kurā mēs dzīvojam. Ja? Un pie tam jūs varat to neteikt vārdos, jūs varat to dziļi kaut kur, lūk, atkal, es nezinu, visdziļākajos gara līmeņos, vienkārši to piedzīvot. Un rezultāts ir ļoti īpatnējs. Mēs esam bailīgi, mēs esam nedroši, mēs mocam sevi un mēs mocam citus. Kāpēc? Tāpēc, ka tad, kad mēs neesam izlīguši ar realitāti, mums visu laiku ir jācīnās, mums visu laiku ir jāpierāda sev un citiem, ka mēs drīkstam šajā pasaulē būt. Un kristietība, kā es esmu to daudzreiz jums teicis, apgalvo, ka patiesa dzīve sākas ar to mirkli, kad cilvēks ir sastapies ar Dievu un kad viņš ir piedzīvojis izlīgumu ar Dievu. Un jūs saprotat, tas nav tā, ka man ir, teiksim, jāizlīgst ar Pēteri un Jāni un Annu, un tad vēl ir tur Jēzus, es ļoti atvainojos, un vēl kāds, ar ko man arī jāizlīgst, un viņam tur ir savas pretenzijas, vai ne, un viņš saka, ka viss jau būtu labi Induli, bet tas, ko tu vakar darīji, nebija smuki un tā. Un tad, nu, es domāju, kā lai es tagad ar viņu izlīgstu, varbūt es viņam kā dāvaniņu varētu iedot un tā, vai ne. Bet tad, kad mēs runājam par izlīgumu ar Dievu, mēs runājam par izlīgumu ar realitāti kopumā. Pieņemt realitāti kopumā. Tas ir, draugi, ko mēs esam teicis, tas kladzinājis ļoti atvainojies kā papagailas visos iespējamos formātos. Tas ir viss, kas ir vajadzīgs.
šajā otrajā posmā. Nenormāli svarīgi. Pieņemt realitāti. Jā, bet man taču sāp. Jā, taisnība. Taisnība. Un tomēr mēs izlīkstam ar šo realitāti. Un kāpēc? Tāpēc, ka redziet, ja mēs esam gudri cilvēki, tad mēs zināsim, ka arī daudzas mūsu izjūtas un sāpes un ciešanas un bēdas, mīļie draugi, ir mūsu pašu producēta lieta. Tas ir atkarīgs precīzi no tā, kā mēs lietas uztveram. Un ja mēs viņus uztveram vienā veidā, tad viņas ir sāpīgas un nepatīkamas. Mums subjektīvi viņas ir sāpīgas un nepatīkamas. Bet no citas skatu punkta tas ir pavisam citādi. Redziet, es uzdrošinos apgalvot, varbūt mazliet jūs pārsteigs dažus, kas ar teoloģiju kaut kā mazliet vairāk varbūt esat informēti un saistīti, ka es atļaušos sacīt, ka šo otro posmu, šo izlīgumu ar realitāti, mēs kristietībā bieži atrodam apzīmēt ar tādiem iedzieniem kā ticība, uzticēšanās Dievam vai luteriskajā kontekstā, luterāņu konfesijā ir īpaši bieži pieminētā taisnošana ticībā. Un mūsdien cilvēks domā ārprāts kaut kādas dogmas, pieši ko mums tas viss. Bet šie mums varbūt mazlietiņi svešādie termini izsaka šī otrā posma būtību. Tātad vai mūsu āda, tātad mūsu izveidojusies personības struktūra un mūsu spēja apzināties lietas, sajust lietas. Vai tā ir frontes līnija, vai tā ir saskarsmes līnija, saskarsmes punkts. To nenosaka. Un tā ir tā galvenā lieta. To nenosaka nekādi objektīvi kritēriji, bet tikai un vienīgi mūsu attieksme, mūsu ticība. Draugi, tas, vai es pieņēmu pasauli kopumā un izlīkstu ar šo realitāti un ar Dievu, un saku, ir labi, arī tad, ja dažkārt un varbūt ļoti bieži man sāp, tas nav atkarīgs no objektīvām lietām. Bet tā ir mūsu izvēle. Ja es neusticos nevienam citam izņemot sevi, tad visa apkārtējā pasaule man turpina palikt izteikti duāla, laba ļauna, patīkama, nepatīkama, atkarībā no tā, ko tas viss nozīmē manā pašreizajā izpratnes līmenī. Un manas personības robežas vienmēr ir kaujas lauks. Un beigu beigās tā kauja notiek arī manī pašā, jo draugi, mīļie, tā āda bieži vien ir sāk izveidoties ne tikai starp mani un citiem cilvēkiem. Mēs kādreiz mēģinam izveidot to ādu arī starp sevi un sevi. Vai ne? Man nepatīk ne tikai kā jūs te izskatāties. Es arī sev nepatīku. Es gribētu, lai manī nav tās emocijas, kas tur ir. Nē. Un redziet, ko es ar to gribu jums teikt? Te ir viens interesants paradoks, draugi. Ka cilvēks, kurš tur aizdomās pasauli, ka tā grib viņam nodarīt pāri, un ka tajā ir daudz, kas nekārtībā, un daudz, kas ir ļoti nepareiz. Pie tam šis skatījums ir iespējams tad, ja mēs skatāmies uz šo pasauli, tātad no sava egoistiskā, autonomā viedokļa. Mēs Ja mēs tā redzam šo pasauli, mēs automātiski arī būvēsim aizsardzības sistēmas, rīkosimies saskaņā ar šo savu skatījumu, lai paši tiktu ar visu galā. Un, kas ir tas traģiskais, jūs saprotat, mēs arī nepārtraukti atradīsim pamatojumu un iemeslu vēl vairāk norobežoties. Šī ir visa atkal gudrība tajā, draugi. Redziet, nu, kā lai pasaka, dzīvē vienmēr būs objektīvi iemesli sacīt, ka dzīve ir slikta. Ko es saprotu ar objektīviem iemesliem. Ar tiem es saprotu, ka arī šos izteikt subjektīvos iemeslus. Respektīvi, mācītāji, bet man notika tā un tā, un vai tad jūs nezināt, kā bērni es atvainojos cieši, un vai tad nu, jūs taču nu, saprotat, vai ne, šī pasaule, nu, taču pilnīgs haoss, un tajā ir tik daudz bēdu, un tik daudz ciešanu, vai ne. Nu, kāda tur mīlestība, kāda tur izlīkšana, vai ne, tur jāpārveido šī pasaule labākajā gadījumā, vai jābēg prom. Un, jūs saprat, tas interesantais moments ir, ka egoistiski skatoties uz pasauli nav nekas, kas liecinātu par to, ka pasaule ir viennozīmīgi laba.
Tas ir tas paradoks, ka tur ir jānotiek kaut kādam klikšķim pašā tajā cilvēka iekšienē, lai viņš pirmo reizi paskatītos uz lietu mazliet citādi. Kristus tāpēc savus mācekļus nemitīgi aicina uzticēties Dievam, uzticēties Tēvam, uzticēties tam, ka Dievs ir labs, uzticēties, ka viņš izturās piedodoši pret mūsu kļūdām, uzticēties tam, ka viņš zina labāk par mums, kāpēc lietas notiek tā, kā notiek. Viņš tātad ļoti runā šajos uzticības terminos. Viņš saka, mums ir jāuzticās, ka debesu Tēvs ir ar mums kopā, ka viņš ir labvēlīgs pret mums, mēs šobrīd daudz ko neredzam, no mūsu skatu punkta lietas var izskatīties ciešanu pilnas un grūtas, bet mēs esam aicināti uzticēties. Dievs ir mīlestība, vai tu tam tici? Un redziet, tas ir un paliek šis ticības jautājums, lai kā jūs to saprastu. Pasaule no egoistiskā vai sadalošā viedokļa vienmēr saturēs šo duālo pieredzi, kas pēc definīcijas liks mums pasauli vērtēt vai nu kā neitrālu labākajā gadījumā vai kā ļaunu. Mūsu āda ir tā konstruēta, lai viņai dažas lietas patiktu un dažas lietas nepatiktu. Ja mūsu āda paliek mums kritērijs, mēs nekad nedomāsim, ka viss ir labi. Nekad, ja viņa tā nav domāta. Viņi ir domāti tam, lai mēs izdzīvotu, viņi ir domāti, vai ne, lai dažas lietas mums patīk, dažas mums nepatīk. Un tas ir tas interesantais, tātad egoistam nekad nebūs pietiekami labi, lai viņš teiktu, viss ir labi. Jo spēcīgāks ir tavs egoisms, jo lielāk tev argumenti, ka tev ir jābūt egoistam. Jo tik daudz lietas ir nepareizes, tik daudz cilvēki dara nepareizi, tik daudz, kas manī ir slikts. Un tādā veidā izveidojas aburtais lokas, ka no vienas puses mūsu egoismu dziedināšanai, tā sevi centrētībai, būtu nepieciešama, egoismu dziedināšanai būtu nepieciešama mīlestības pieredze, dzīve saskaņā ar šo vienoto pasaules redzējumu. Bet pat egoismu klātbūtni padara neiespējamu šādu pasaules redzējumu. Lai tu redzētu pasauli viengabalaini, tev ir jātiek vaļā no sava egoismu, no savas centrētības sevī. Bet, lai tu varētu tikt vaļā no sava egoismu, tev vajadzētu vispirms ieraudzīt, ka to vispār var izdarīt. Ka pasauli ir vienot. Ja. Un tāpēc tas lielais stāsts ir, ko visi garīgie mistiķi un meklētāji ir jautājuši, ko darīt. Mēs esam bioloģiski determinētas būtnes, mēs esam izveidojušies, o, mums ir gars, mēs visu redzam, bet tas gars fundamentāli ir opozīcijā pārējiem. Tāpēc, ka tā ir daļa no viņa uzdevuma. Ko darīt ar to? Un jūs saprotat, ja es jums teiktu tā, ka mums vajag izaudzēt garākus matus vai pilnveidot savu dvēseli, jūs teiktu, ok. Bet es šeit runāju par fundamentālu skatījumu maiņu, par šo fundamentālo lēcienu. Ja? Kur nevis es egoistiski saku, ā, man vēl pietrūkst, ka man gari mati, ā. Ļaujiet man, dodiet man pāris mēnešus. Nē, te iet runa par to, ka man kaut kā jāpārslēdzās. Tam taurenim, tam kāpuram ir jāizšķīst, bet viņš jau tā kā neizšķīst. Viņš tā kā transformējas par kaut ko citu. Un visās reliģiskajās kustībās un visos reliģiskajos virzienos jūs sastapsieties vienā vai otrā veidā formulēt šo problēmu. Nu, kristietība tātad nemitīgi lieto šo ticības jēdzienu, ja? Ka mums ir jāuzticās. Tas ir, kā mēs to aprakstam. Mēs veicam lēcienu ticībā, kā slavenais Kirkegors to savā laikā sacīja. Vai, kā mēs lasam vēstulē ebrejiem, kas ir ticība? Ticība ir stipra paļāvība uz neredzamajām lietām. Man līdz 12. nodaļas 1. pants, ļoti slavens teksts. Ticība ir stipra paļāvība uz neredzamām lietām, un tad viens jebkurš normāls cilvēks domā, aha, viņi runā par to, ka Dievu vienkārši nevar redzēt, un man ir ļoti jātic, ka viņš ir. Nē, es jums atklāšu mazliet vairāk. Īstenībā stāsts ir tieši par to, ka mēs sākam ticēt tam, ko mūsu egoistiskā pieredze nerāda.
Mums egoistiskā pieredze nerāda to, ka viss ir labi, ka viss būs labi. Mums egoistiskā pieredze to nerāda. Un ticība nozīmē, ka tu paļaujies uz to, ko tu neredzi. Nevis tāpēc, ka viņš ir paslēpies krūmos, bet tāpēc, ka tu nespēji redzēt to, tāpēc, ka tava redze ir egoistiska, viņa ierobežota. Jūs atceraties vienmēr, es jums stāstīju piemēru par tīģeru un antilopi, vai ne? Tīģeris noķer antilopi. Nokož kaklu! Un izēd tukšu. Vai tas ir labi vai slikti? Vai ne? Kā nu kuram? Jūs jau esat viltīgi mazliet. No antilopas viedokļa katastrofa. Dievs! Kur tu esi? Ne, nopietni. No tīģera viedokļa. Dieva žēlstības izpausme. Vai ne tā? Beidzot vakariņas. Paldies Tev, Dievs, ka Tu man dod ēdienu. Kuram ir taisnība? Nu, mēs skatāmies no malas. Bet arī tas ir tas moments, nu kā var tas, ka Tevi apēd, kā tas var būt labi? Nu kā tas var būt labi? Kā var būt labi tas, ka es piedzīvoju ciešanas? Kā var būt labi tas, ka cilvēka dzīve ir ierobežota? Nē, nē, piedodiet, tas nevar būt labi. Starp citu, lai gan ļoti grūtos brīžos un ļoti specifiskās situācijās mēs sākam piedzīvot, ka tā tiešām ir. Ko darīt? Un tā problēma ir, ka darīt te neko nevar. Kāpēc neko nevar darīt? Tāpēc, ka pati ideja, ka man ir kaut kas jādara, lai es būtu daļa no veseluma un lai es varētu pieņemt veselumu, ir aplama. Ja? Ja es jums teiktu, jums ir jāizdara tas un tas un tas, un tad jūs varēsiet dzīvot mierā, tas nozīmē, ka es jums pasaku, jūs šobrīd nevarat dzīvot mierā. Un es šo opozīciju jūsos uzturu. Nu, lūk, un tāpēc kristīgajā tradīcijā mēdz runāt par to, ka mums ir jānotic, jāuzticās evaņģēlija vēstī. Vēstī, ka Dievs ir labs. Kaut arī es šobrīd to tā neredzu. Un ka es esmu Dieva mīļš, arī tad, ja formāli skatoties, daudz, kas manā dzīvē ir noticis sarežģīts, un, ja es esmu mazliet godīgs, arī es esmu sagādājis daudzas problēmas un ciešanas cilvēkiem ap sevi. Nu, kā tā var būt, ka Dievs ir labs? Un redziet, tas, ko mēs daram meditācijas brīdī, ir īstenībā kaut kādā ziņā vienkārši viena konkrēta izpausme tam, ko mēs evaņģēlijos atrodam aprakstītu kā šo ticību. Ja? Ticēt nozīmē, ka tu, būdams, protams, cilvēks, vienlaikus mācies uzticēties, atdoties, atlaist vaļā savu kontroli, atdoties tam lielajam procesam, kur lielais viss aptverošais mūs veido. Meditācijā mēs to daram konkrēti. Evaņģēlijs saka, mums tam ir jātic. Bet, lūk, tieši šajā ir visa gudrība, šī otrā posma izaicinājums. Ja? Ka tas, ka es neesmu savienots ar Dievu, tas, ka es esmu opozīcijā visai pasaulē, nav tāpēc, ka es tiešām tāds būtu. Bet tas saistās ar šo manu nošķirtās identitātes sajūtu. Kamēr es egoistiski vēlos paturēt sevi sev, es sevi zaudēju. Jo es esmu Dieva rokās, bet es dzīvoju tā, it kā es nebūtu. Es esmu daļa no procesa, bet es izliekos, ka es neesmu. Dievs mani mīl, bet es šo mīlestību nepielaižu sev klāt. Arī tā mēs varētu to izteikt. Un nelaimīgs rezultātā esmu ne tikai es, bet arī visi citi, gan cilvēki, kuri rezultātā cieši no mana egoismu, no tā, ka es cenšos viņus nemitīgi pārtaisīt, un galu galā, jā, arī Dievs, kura mīlestību es spītīgi noraidu. Tātad šis otrais posms ir izlīguma posms. Tātad esam izveidojušies, varam visu mūžu tā arī karot, un beigās tikt baigi sakauti, jo tāpēc, ka, nu,
Vienam egoistam nav nekā briesmīgāka, kā sastapties ar nāves mirkli. Visas manas cerības ir beigušās. Es esmu tik daudz cilvēks iznīcinājis, lai tikai es dzīvotu. Bet tagad beigu beigās man vienalga, tas viss tiek atņemts, tas ir vienkārši vārks. Maigi izsakoties. Vai arī es varu izlīgt un saprast, ka mans mērķis ir attiecība atjaunošana, savstarpē piedošana, dzīve kopā ar citiem. Un to visu tā tad mēs varam nosaukt arī citos skaistos terminos. Mēs varam teikt, ka cilvēka gars šeit saskaņojas ar Dieva garu. Tātad tas mūsu garīgais līmenis, tas mūsu garīgais skatījums pēkšņi saskaņojas ar to skatījumu, kāds ir Dievam. Tas ir ļoti interesants moments. Tātad, kas ir gars? Iedomēties vēlreiz. Tā ir tā mazā spraudziņa, pa ko es skatos. Nu, liecietīgais liecinieks, vai ne? Mana problēma gan ir tāda, ka caur šo spraudziņu skatoties, es redzu tikai daļu no realitātes. Un vēl jo vairāk savu egoistisko uzbūves principu dēļ, es viņu sadalu duāli. Kas ir Dievs? Dievs ir tā apziņa, kas ir radījusi visu, kas redz visu kā vienotu. Un tā kā jūs lasat pirmo Bībeles nodaļu, jūs lasat, Dievs radīja to, ko viņš sacīja. Viņš uzlūkoja to, viņš teica, tas ir labi. Tad viņš radīja to, un Dievs redzēja, ka tas ir labs. Viņš radīja to, un viņš redzēja, ka tas ir labs. Jo redziet, no tās vienotības, no tā lielās apziņas, tā pasaule kopumā ir patiešām laba. Ja, kad mēs esam no iekšpuses skatāmies, tad viņi neizskatās tādi. Jo mēs redzam tikai mazus posmiņus, mazus fragmentus no realitātes. Un tāpēc, tad, kad es saku izlīgta realitāte, nozīmē ne jau, ka es visu zinu tagad. Ka tagad es visu zinu, kā ir būvētas visas lietas. Nē, bet es zinu. Es tiešām zinu. Es tiešām ticu un zinu, ka šī pasaule ir laba. Kā es tajā dzīvoju, ka man ir jāmācās viņai uzticēties, ka man ir jāmācās saprast, ka es esmu daļa no liela procesa. Ja? Ko es gribētu vēlreiz pasvītrot? Šajā procesā, kur mūsu gars saskaņojas ar Dievu garu, kaut kāda ārīga darbošanās var nosacīti palīdzēt, bet tikai netiešā veidā. Visbiežāk kaut kāda darbība bieži vien mums traucē šo izlīgumu dabūt. Jo, ja man ir sajūta, ka es tikai tad varēšu Dieva žēlastību un klātbūtni satvert, ja es būšu labs cilvēks, svēts cilvēks, tīrs cilvēks, šķīs cilvēks, nu visādā citādā ziņā pārāks cilvēks, tad es neizlīgstu. Es varētu par šo stundu runāt ar jums, bet tā ir visas lietas būtība. Cilvēkiem tiek stāstīts, ne? Ja tu izdarīsi to un to, un tad Dievs tev mīlēs. Nu, tā ļoti vienkāršot, nu, neviens jau tā nesaka mūsdienās, bet, nu, apmēram tā ir tā doma, vai ne? Ka, nu, mums ir jāceņšās būt ļoti labiem cilvēkiem, un tad mēs kaut kas būsim, vai ne? Un tad jums ir divas iespējas. Vai nu jūs to nevarat dabūt gatavu, un tad jums nāks secināt, ka jums ir diezgan slikti. Vai ne? Jo, ja es būtu gribējuši vienot ar Dievu būtības, būtu jābūt šķīstiem, svētiem un patiesiem cilvēkiem. Nekāda vienotība nespīd. Viens variants. Otrs variants ir, ka jums tas izdodas. Un tad ir vēl trakāk. Tāpēc, ka jums ir tāda sajūta, ka, lūk, man bija kaut kāda prasība izvirzīt, un es viņu tagad esmu izpildījis, vai ne? Un tas dod tādu baigo iespēju vēl citus teikt, nu, te jūs arī mīļie, vai ne? Un tur mēs sākam kritizēt citus un iedomāties, ka mēs nezinu, kas esam. Arī tas ir slikti. Jo redziet, kas pa lietu. Tad mēs neesam sapratuši, par ko es runāju. Es runāju par to, ka mēs varam piedzīvot to, ka tā realitāte, kura mūs ir izveidojusi par tiem kāpuriņiem, tā pati realitāte mūs grib izveidot arī par taureņiem. Tā realitāte, no kurienes mēs nākam, tās daļa mēs esam. Es nerunāju par to, ka mums ir kaut kas jāizdara, lai mēs būtu daļa no šīs realitātes. Ja? Un reliģiskajos kontekstos šī lieta tiek ārkārtīgi bieži sajaukta. Un tad cilvēks, jūs saprotat, kā viņš jau nav piedzīvojis, ka Dievs viņu pieņem tādu, kāds viņš ir. Viņš ir piedzīvojis, ka tad, ja es izdaru to, ko no manas prasīju, nu, tad viņš man pieņem. Bet tā ir pavisam cita lieta, draugi. Tā nav pieņemšana tādam, kāds tu esi. Tā ir pieņemšana tādi, ja tu būsi. Un kristietība šeit runā par šo beznosacījumu mīlestības pieredzi. Tātad es
izlīgstu ar citiem, es izlīgstu ar Dievu. Un es piedzīvoju, ka šī izlīguma pamats ir nevis tas, ka es esmu mainījies, un arī nevis tas, ka Dievs ir mainījies, un nevis tas, ka realitāte ir mainījusies, bet ir mainījusies man attieksme pret viņu. Jā, tāpēc mēs to saucam par ticību. Vienkārši to esi sācis ticēt, ka tā ir. Un šis posms tātad noslēdzas ar brīdi, kad cilvēks saprot, es esmu unikāla īpaša būtne, kuru ir veidojis un radījis Dievs, tātad šī apkārtējā realitāte, lielais viss aptverošais, kas caur to darbojas. Un kaut arī es varētu būt, un varbūt man vajadzētu censties būt stipri savādākam nekā es esmu pašlaik, ir kāds dziļāks līmenis, kurā es jau piederu Dievam un jau piederu veselumam. Es tam piederu ticībā, es tam uzticos, un es to zinu. Nevis tik daudz intelektuāli, bet šajā gara līmenī. Un tad mūsos sāk notikt ļoti interesantas lietas, draugi. Ar to brīdi, kad mēs noticam mīlestībai, kas Dievam ir uz mums, tad ar to brīdi, kad mēs noticam, ka viņš ir labs, kaut arī mūsu acis rāda citādi, mēs sākam ticēt neredzamām lietām. Ar to brīdi mūsu redze mainās un sākas trešais posms. Un šajā trešajā posmā tad notiek pašas interesantākās lietas, vēl pavisam īsi. Tad sākas, mēs tā varētu teikt, radikāla cilvēka personības un dzīves pārveidošanās, kā jau teicu, šīs jaunās pieredzes gaismā. Es esmu noticējis, es esmu uzticējies, es esmu principiāli izlīdzis ar Dievu. Un tālāk es vēlos ļaut šim jaunajam pieredzes līmenim, šim jaunajam skatījumam, šim Dieva garam, šai vienotības un izlīguma pieredzei veidot manu personību, manu dzīvi, manus lēmumus. Un šo trešo posmu kristīgajā terminoloģijā mēdz saukt par svētapšanas posmu. Un te ir tas galvenais, ko es gribēju pateikt, žēl, ka es mazliet iekavēts esmu. Mūsu senākajos kristīgajos tekstos, piemēram, literatūrā, ko jūs varat lasīt pie kristīgajiem mistiķiem un askētiem, kuri runā par garīgo ceļu un tā tālāk. Šajā literatūrā kā likums pirmie divi posmi tiek izlaisti, uzskatot viņus par pašsaprotamiem. Un uzreiz tiek runāts par to, kā tagad nonākt līdz taustāmai, ja tā drīkst sacīt vienotībai ar Dieva garu. Un ja mēs nezinām tos pirmos divus posmus, tad mēs tiekam totāli apmulsināti. Jo mēs uzreiz tur lasam par to, kā sevi mainīt. Un mums liekas, mēs tā tad nedrīkstam būt tas, kas mēs esam, mums vispirms sevi jāizmaina. Bet nē. Tas ir domāts, ka pēc tam, kad tu esi to piedzīvojis. Piemēram, mēs daudzos tekstos lasam, ka pirmais garīgās dzīves posms ir attīrīšanās posms. Attīrīšanās posms. Un tikai pēc šīs te latīniski purifikācijo, šīs šķīstīšanās, mēs varam cerēt, ka tur tālāk kaut kas notiks, mēs tiksim apgaismot un Dieva gars būs ar mums kopā. Bet es jums gribu ļoti uzsvērt, ka šis attīrīšanās posms nāk pēc šīs manis pieminētās taisnošanas. Un ja viņš nenāk pēc, tad tas ir kaut kas pavisam cits. Un tieši tāpēc daudz nomaldās. Jo pretējā gadījumā, tātad, ja tas nenāk pēc šīs te izlīguma pieredzes, pretējā gadījumā viss mūsu garīgums ievirzās šajā moralizēšanā, šajā cīņā, kur cilvēks pats sevi grib vienkārši pārveidot. Un tā ir cīņa, kura faktiski līdz galam nav izcīnām. Jo jūs saprotat ideju, ja, nu, man ir jābūt svētam, man ir jābūt perfektam. Topiet pilnīgi, kā jūs debesu tēvs ir pilnīgi, saka Jēzus. Un pamēģiniet to izdarīt no sava ego viedokļa. Zin kā, jūs man sakat, Indu, esi pilnīgs. Un es domāju, jā, tulīt, kas man vēl pietrūkst? Absurds. Es to nevaru izdarīt. Un līdz ar to mēs iekuļamies milzīgās problēmās. Mēs sākumā cenšamies. Un beigās mēs atmetam visu, jo mēs neko nevaram īstenot. Jo ego jau labprāt gribētu sevi atpestīt, jo viņš zina, ka ja es būšu pilnīgs,
tad jau es varēšu darīt visu, ko es gribu, vai ne? Jā, tā ir tā doma droši vien, vai ne? Ka tie cilvēki, kas ir svēti, tiem Dievs klaus uz vārdu. Ja viņi kaut ko pasaka, Dievs uzreiz pildi, es saku, Dievs notīri to kalnu, viņš notīri. Vai nav vērts pacensties? Tādu varu dabūt. Tas ir pilnīgs absurds. Bet runa ir par ko? Runa ir par to, ka mūsu personības dziļumos ir notikuši šī pārmaiņa. Mēs esam ieguvuši pirmo patieso dziļo pieredzi un uzticēšanos tam, ka mēs esam daļa no ārkārtīgi liela veseluma. Mēs esam, jā, mīlēti un pieņemti, un jā, mūsu acis rāda, tāpēc, ka mēs esam bioloģiskas būtnes, viņa rāda, ka karsts, ja ir ļoti karsts, tad ir slikti, ja ir pa daudz nav karsts, tad ir augsti, vai ne, tikai maza robeža, kurā man ir patīkami, vai ne, bet tam jau nav nekāda sakara ar to, ka pasauli ir laba vai ļauna. Un sakars vienkārši ar manu uztvēru. Mēs esam gūši šo pirmo pieredzi. Un ja mums ir šī pieredze, bet viss pārējais mūsos vēl ar vien tam runā pretī, tas arī ir diezgan mokošs stāvoklis. Cilvēks tā kā zina un saprot kaut ko, bet no otras puses visa viņa dvēseles un miesas pasauli ir būvēta pēc citiem principiem, un viņš ilgi nevar to pieredzi nemaz saglabāt. Un tāpēc jā, draugi, tā ir liela taisnība, ka svētapšanas procesam, šim te trešajam posmam, kur mēs gribam dzīvot to jauno dzīvi, ko mēs esam beidzot pieredzējuši un ko mēs tagad mācamies apgūt, tur ir vairāk stadijas, un pirmā stadija ir šī šķīstīšanās, jā, grēku nožēle, atgriešanās no grēkiem. Bet es atkal teikšu, sapratīsim pareizi, runa nav par moralizēšanu. Runa ir par to, ka mēs savu šo dziļumu pieredzi mācamies attiecināt uz pārējām dzīves jomām. Nevis mēs sevi radam, bet mēs ļaujam Dievam pārradīt mūsu. Mūsu personība top caur to, ka mēs apzināti atsakamies no visa, kas ir pretrunā šai mūsu dziļākajai pieredzē. Tas ir, ko nozīmē atgriezties no grēkiem. Svētapšana ir konsekventuma jautājums. Tas nozīmē, ka es esmu kaut ko pieredzējis, un es dzīvoju saskaņā ar to, ko es esmu pieredzējis. Un kāpēc? Tāpēc, ka es pēkšņi redzu, ka tas grēks ir lieks. Kāpēc mēs grēkojam? Nu, es nezinu, vai jūs grēkojat, protams, bet nu, pieņemsim, ka kādreiz. Kāpēc jūs to darat? Kāpēc es to daru? Es nezinu, kāpēc jūs to darat, bet es zinu, kāpēc es to daru. Es gribu būt laimīgs. Es gribu būt laimīgs, es gribu, lai man ir patīkami. Un no mana šī egoistiskā viedokļa liekas, ka šī ir fantastiska iespēja. Ja es tagad šito izdarīšu vai to nedarīšu, vai ne, es varēšu atpūsties, ja es to nedarīšu, vai atkal es dabūšu kaut ko patīkami, ja es to izdarīšu, es būšu laimīgs. Un man ir jāizmanto šī iespēja, pat ja es saprotu, ka varbūt citiem ar laiku tas nodara pāri, tas nekas. Dzīve ir grūta. Dzīvoti kaitīgi, jā, tā vistiņa vienalga, jā. Es zinu, ka tur iekšā ir negatīvas lietas, bet garši, tas ir mans gavieņa grēks. Redziet, bet patiesībā šis grēks mani pieviļ. Tāpēc, kāpēc? Tāpēc, ka mans šaurais skatījums ir tāds, kur mani kādreiz noķer kā lamatās. Un mans īstais mocību avots nav tas, ka es nedabūju visu, bet mans lielais mocība avots ir mana paša vēlmes un mana paša iedomas. Un šeit labs piemērs ir cilvēks, par kuru mēs kādreiz sakam, ka viņš ir nelaimīgi iemīlējies. Es dzirdēju tādu iedziņu. Nelaimīga mīlestība. Un es gribētu jums apgalvot, ka no tāda garīgā viedokļa ir pilnīgi absurds vārdu salikums. Absolūti absurds vārdu salikums. Kā mīlestība var būt nelaimīga? Respektīvi, kas var tev traucēt kādu cilvēku mīlēt? Rūpēties par viņu, gādāt par viņu, ļaut viņam dzīvot, nedarīt viņam to, ko tu negribi, lai dara tev, darīt to, ko tu gribi, lai dara tev, vai ne? Kur ir problēma? A, problēma jau ir tā, ka es to saucu par mīlestību. Bet patiesībā es vienkārši gribu būt kopā ar to cilvēku. Es vienkārši gribu būt blakus. Es gribu dabūt sev. Un ja es to nevaru dabūt, tad tā ir nelaimīga mīlestība. Es tā gribētu tevi mīlēt, es tā gribētu, lai tu esi laimīgs. Ja? Un tu mani savukārt darīt laimīgi. Ja?
Es tev gribētu atdot, bet tu redz negribi. Un es esmu dziļi nelaimīgs. Mīļie draugi, un šāda nelaimīga mīlestība, nelaimīgi iemīlējies cilvēks, jūs saprotat pareizi, ne jau viņš mocās no tā, ka tas otrs ir tagad kaut ko nepareizi izdarījis, un ne jau viņš mocās no tā, ka viņš nevarētu mīlēt. Bet viņš mocās no tā, ka viņa vēlmes un cerības nav piepildītas. Nu, taču mēs saprotam to. Un jūs saprotat, te ir tas moments, draugi, ka egoisms nekad mūs nepadara absolūti laimīgus, tāpēc, ka tiklīdz tu esi dabūjis to, ko tu tagad gribēji, tev ir nākamās lietas, kuras tu gribi. Un kaut kādā nozīmē, ja tu laimi meklēsi tajā, kādas sajūtas tev āda sagādā, teiksim tā, būs baigi traki. Jo pat, ja tev ieliks ideālā vidē, tev pēc tam sāks riepties tā ideālā vide. Tu teiksi, man kaut kāds izaicinājums gribas. Nekad nav labi. Un redziet, te ir tā purifikācija, te ir tā šķīstīšanās, ka tā, ka tu saproti, tu beidzot saproti, kādā tu esi noķerts mazlietiņas lazdā, un ka tu gribētu tikt no tā laukām tev kaut kādu pirmā ieskats, ka varētu redzēt lietas savādāk, ka varētu dzīvot savādāk, tad tu sāc atbrīvoties pamazām no šīm falšajām cerībām. Zin kā, nu, atnāk vakarā mājās, man jau ir savs jau scenārijs, kā es atpūšos, vai ne? Ti. Un tad vienā brīdī es domāju, pagaidiet, vai tad tiešām es atpūšos tādā veidā? Es taču varētu arī bišķi savādāk. Es esmu tā mācījies saprast, ka ir arī vēl citas lietas. Tad es sāku mazliet viņu mainīt kaut ko. Lūk, tur ir tas šķīstīšanās process, ja? Nevis, ka jā, es izdarīšu to, nu tad es būšu vērtīgs cilvēks. Bet pat cik es esmu, pat cik man ir iespējas, tad es esmu aicināts dzīvi mainīt. Es nevaru pakļaut visu pasauli savām vēlmēm. Ego, protams, mēģina radīt šādu ilūziju, vai ne? Ka ja vien man būtu tās lietas un nebūtu šīs lietas, ja es tiktu vaļā no saviem traucēkļiem, tad es būtu pilnīgi laimīgs. Manai pilnīgai laimē vajadzīgs visu man egoistisko vēlmu piepildījums. Bet nē, dažkārt laimē ir vajadzīga atteikšanās no tā, kas man liekas tik bezgalīgi svarīgs. Bet lai es varētu atteikties, draugi, man ir divas iespējas. Vai nu es to daru kā nabadziņš, vai nu kā bagāts cilvēks. Kā nabadziņš es tikšu tā. Man ir jāatsakās no tā saldējuma, jo savādāk es palikšu resnas un nevienam nepatikšu. To man gribās vairāk nekā saldējuma. Un tad es neēdu, nu kādreiz es ēdu saldējumu, un tad kādreiz neēdu savu saldējumu. Un tad es sēžu un domāju, bāc, bet nebija tā vērts. Zin kā, varētu taču to vienu apēst tomēr. Es saprotat ideju, es kā nabadziņš tagad cīnos, nē, šito nedrīkst darīt, jo tas ir slikti, un, bet jā, bet gribās. Bet es to varu darīt kā bagāts cilvēks. Es to varu darīt kā cilvēks, kurš zina, ka viņam ir citas iespējas kā sevi iepriecināt. Viņš saprot, ka, paklau, pa daļai tā ir tāda mazlietiņa ilūzija daudz, kas tajā, kas notiek. Šī mainītā apziņa tev ļauj no lietām attiekties daudz savādāk, nevis cerot iegūt vēl vairāk un līdz ar to paliekot tajā egoistiskajā plāksnē, bet vienkārši saprotot, ka es drīkstu tam pateikt nē, jo tas labais un ļaunais, ko signalizē manas sajūtas, nevienmēr ir absolūtais vērtējums. O, jūs teiksiet, tas ir sarežģīti. Protams, ka tas ir sarežģīti. Protams, ka tas ir viss stāsts. Bet zināt, tas zinām, bet nemākam to konsekventi realizēt. Un par to šie kristīgi autori runā. Svētapšanas process sākās purifikācija. Tā, ka tu esi mazlietiņ attīrījies no visām šīm te muļķībām, ar kurām tu mēģini sev padarīt laimīgu, ka tu esi beidzot sapratis, ka tu nebūsi laimīgs, ja tu kā tev reiz piedzersies, es ļoti atvainojos. Un tā tālāk un tā joprojām. Tad, ka tu esi tiešām to sapratis un ka tu esi mazlietiņ pārstājis dzert, tad nāk otrs posms – iluminācija. Apgaismība sāk veidoties. Tu sāc, aizvien, vairāk lietas redzēt arī citādi. Tu sāc pieredzēt, bet es patiešām varu iztikt bez šīm lietām. Ir labāk nekā bija. Ja man ko kāds būtu teicis, pirms es to izmēģinu, pirms es to realizēju, tas ir pilnīgs muļķības, kā var nepīpēt. Tas man pēdējais prieciņš man dzīvē. Nobiet, es esmu dzirdējis teicis, vai ne? Es esmu jau vecs gados, pēdējais prieciņš, nu kā tad, nu, kā var nepīpēt? Prieciņu atņemam cilvēkam. Nu, loģiski, nu, lai kādu citu prieciņu mēs viņam piedāvātu, ja? Tas viens būs atņemts. Un tas ir vienmēr sāpīgi. Bet tad, kad tu
atmeti to, ja tu to atmeti. Un kad tu pēc kādām 3-4 dienām vispār sāc beidzot kaut ko jaunu sasmaržot un sagaršot, ko tu varbūt gadu desmitis neesi vispār zinājis, ka tas tur ir, tu saproti, o, es neesmu kļuvusi labagāks. Un tas ir, kas ir iluminācija. Tu aizvien vairāk saproti, vārds, bet Dieva vārda, Dieva sacītais, tā tiešām ir taisnība, mana dzīve kļūst labāk, ja es neesmu iekrampējies tajā savā egoistiskajā skatījumā, ja es necīnos ar visu. Ja es ļaujošai pieredzē. Mēs mācamies tātad izplest mūsu garīgo pieredzi. Mēs mācamies spērt pirmos soļus, lai gūtu prieku savādākā veidā. Un gara augļi sāk ienākties, tikai tas nenotiek, protams, uzreiz, tur ir vajadzīgs laiks. Bet tad, kad mēs esam tikuši vaļā no šiem krampjainajiem mēģinājumiem kļūt laimīgam vecajā veidā, tikai tad cilvēkam atklājas telpa un vieta, lai izgaismotos jauni ceļi un jauni veidi, kā dzīvot un būt laimīgiem. Un tas ir tāds interesants process, kurā mēs ejam cauri, kurā mēs pakāpeniski lietas izgaismojam un mēs sākam dzīvot saskaņā ar Dieva garu. Mēs sākam dzīvot saskaņā ar šo redzējumu, kāds Dievam ir. Un mēs dīvainā kārtā, tas, ko mēs daram, ir mēs šo pieredzi, kas sākumā ir kā tāds ticības moments, kā tāds viens punkts, mēs to izplešam uz visu dzīvi. Dažkārt kristīgajā terminoloģijā to sauc par dvēseļu pestīšanu. Ko tas nozīmē slavāts vārds, vai ne? Bet tas nozīmē tieši to, ka mūsu dvēseli tiek pārkārtot, izmainīta. Tajā taurenītī, kurš ir tajā kokonā ietinies, vai ne, tur tāds sīkumiņš paliek. Pārējais izšķīst, kļūst par barības vielu. Bet tas viens sīkumiņš paliek, un tas sāk strukturēt visu ap sevi. Un kāds ir mērķis? Man nav laika vairs. Kāds ir mērķis? Šī trešais posms, šī svētapšana noslēdzas ar ko? Kas ir trešais sanktifikācijas posms? Vienotība, unio mistika, ne? Tātad purifikācija, iluminācija un unio. Tātad attīrīšanās, apgaismošana, tātad aizvien lielāka gaisma, skaidrība, apzinātība un beigās viengabalainība. Un tā vienotība atkal nav vienotība tādā nozīmē, ka es pieslēdzos kaut kam. Bet tā vienotība un viengabalainība ir kā reiz vienotība manī un vienotība ar apkārtējo pasauli. Tas ir, kas ir tas mērķis. Un pēdējais teikums, burtiski noslēdzot, tas svarīgais šeit ir, ka, ja jūs tā izsakojāt līdzi tam visam, ko es mēģināju sacīt un tam, ko es arī nepateicu, ja jūs tam visam izsakojāt līdzi, tad jūs nonāksiet pie secinājuma, ka kristīgajā tradīcijā šī personības veidošanās vai izaugsme ir mērķis pats par sevi. Jo, ja jūs pamanījāt, te bija runa par konsekventu mīlestības pieredzes iegūšanu un apgūšanu. Iegūt ir šī taisnošana, apgūt ir šī svētapšana. Bet kļūt mīlošam un mīlētam ir vienlaikus uzdevums, mērķis, bet vienlaikus tā ir arī balva. Un to es gribētu ļoti jums likt pie sirds draugi. Ja? Ja jūs pieķerat sev pie domas, ka jūs te paciešat šo dzīvi, lai tur būtu labāk, tas nav līdz galam korekti. Jo, nu, protams, man kā cilvēkam ļoti izdevīgi, ka jūs tur tā cenšaties būt labi cilvēki. Bet, ja es jūs mīlu, tad man jums jāsaka, jums tas nav tas stāsts. Stāsts ir par to, ka mēs šo mīlestības pieredzi iegūstam un mēs viņā dzīvo. Un tas ir ieguvums pats par sevi. Mūžīgā dzīvība nav balva par labu uzvedību dzīves laikā. Uzvedies kārtīgi. Tad mēs tevi ielaidīsim dārzā. Varēs staigāt ar arfu un koklēt. Un tad es domāju, ā, nē, tas man neuzrunā, nu tad ko jūs tur gribat darīt, ja? Nē, mūžīgā dzīvība ir dzīve, kura ir tā vērta. Nevis šaura, nevis ierobežota, kur tu beigās skaties un domā, nu tas cilvēks, ja viņš zinātu, kas viņam ir pieejams, ja viņš to redzētu.
tā ir dzīve, kur tu esi nodzīvojis ar pilnu sirdi. Un tas nozīmē, ka pat, ja tev tur dzīves nogalē kaut kādas spējas un saprašanas un tā tālāk atkal iet mazumā, tas nekas, jo tu esi nodzīvojis šo dzīvi, kas ir bijusi tā vērta. Tu esi tapis par cilvēku, un kā cilvēks tu esi izdarījis šo fundamentālo izmaiņu, nevis būt opozīcijā, bet būt izlīgušam ar realitāti, un tu esi mācījies dzīvot šādu dzīvi, attīrot sevi no visiem maldīgajiem priekšstatiem, iegūstot aizvien lielāku skaidrību un beigās piedzīvojot šo te vienotību. Lūk, un tāpēc līdzīgi arī meditācijā mēs mācāmies to visu praktizēt šajā mirklī, vai ne, mēs apsēžamies klusumā un mierā, un mēs saprotam nevis no mūsu rosīšanās, bet no mūsu vienotības ar realitāti viss ir atkarīgs. Un mēs viņu varam pieņemt tikai tad, kad mēs viņu pieņemam, un jums ir sliktas ziņas. Mēs viņu varam pieņemt tikai tad, kad mēs viņu pieņemam. Viņa nekad nebūs savādāka. Ja jūs domājat, ka jūs viņu pieņemsiet, un tad viņa būs sāda, arī nav tālisnība. Mums ir jāpieņem to, kas ir. Un tad jūs nākat vienā brīdī pie atziņas, a kā tad es to varu nepieņemt vispār? Es saprotu, tas arī absurds, taču īstenībā ir tāpat. Nu, es nepieņemu. Es nepieņemu realitāti. Ne. Viņa vienalga ir, un tu esi daļa no viņas. Bet tad, kad tu izlīksti ar viņu, tu dabū mieru, tu dabū pirmo pieredzi, un tad tu no tā sāc dzīvot citā. Un tas ir, ko mēs